Robežas čērsošanas punkti uz Somijas un Krievijas sauszemes robežas būs slēgti vēl vismaz divas nedēļas. Ir ļoti ticams, ka šis termiņš tiks pagarināts, ja neizdosies rast citu risinājumu. Novembrī, decembrī un janvārī Somijā caur austrumu robežu ieradās aptuveni 1300 patvēruma meklētāju. I believe that the goal of a hybrid, any hybrid influencing. Uzskatu, ka jebkuras hibrīdās ietekmēšanas operācijas mērķis ir destabilizēt, palielināt spriedzi un izdarīt spiedienu. Tā Krievijas centienus ar migrantu plūsmu destabilizēt situāciju uz Somijas austrumu robežas, Latvijas televīzijai komentē Somijas robežas sardzes pārstāvis Juho Vanhatalo. Nozīmīga loma migrantu virzīšanās Somijas robežu ir Krievijas varas iestādēm. Un tas, kas ir noticis uz Somijas robežas, nebija ārpus kontroles no Krievijas puses. Viņi to pat ļoti kontrolēja. It is more likely that the situation will remain calm as long. Visticamāk, ka situācija saglabāsies mierīga, kamēr robežu šķēršošanas punkti paliks slēgti. Tomēr mums ir jāgatavojas arī citiem neparedzētiem gadījumiem. Kā iepriekš pierādījies, ko līdz robežu šķēršošanas punkti atkal atvērti, migrantu plūsma no Krievijas strauji atsākas. Tā gan nav vienīgā bēda robežsardzē, kuras pārziņā ir arī drošība Baltijas jūrā, kas tagad pēc Zviedrijas pievienošanās aliansei iesaukta par NATO ezeru. Pārauti kabeļi un gāzes vadi ir tikai dažas no aktuālajām problēmām. Drošības situācija Baltijas jūras reģionā ir sarežģīta. Ir pastiprināta militāra aktivitāte, ir elektroniski militārie pasākumi, radio un GPS signālu traucēšana. Välineellistetystä maahanmuutosta, jolla Saskaņā ar mūsu vērtējumu ir pieauguši ar kiberoperācijām saistītie draudi, un līdz ar to ir pieaudzis apdraudējums kritiskajai infrastruktūrai, jo īpaši neaizsargāta ir zemūdens infrastruktūra. Lai ilgtermiņā atturētu un arī stātos pretī hibrīdkaram, ko pret mums vērš Krievija, instrumentalizējot cilvēkus, esam ieviesuši jaunu tiesību aktu projektu, kas ļaus mums labāk cīnīties pret šo problēmu. Šī likumprojekta galvenā doma ir Krieviju atturēt, lai tāpat nemēģinātu sūtīt uz mūsu robežu trešo valstu pilsoņus. Somijas mediji vēsta, ka prezidents Aleksandrs Stubbs šonedēļ apliecinājis atbalstu valdības rosinātajiem robežu procedūru likumprojektam. Tas paredz iespēju pātrinātā kārtībā deportēt tos patvērumu meklētājus, kuriem pēc varas iestāžu vērtējuma nav bijis pamata patvērumu lūgt. Stubbs norāda, ka ir nepieciešami instrumenti, lai varas iestādes varētu rīkoties sarežģītos gadījumos un ir svarīgi paredzēt jebkādu situācijas pasliktināšanos uz austrumu robežas. Viņa prāt sliktākajā gadījumā robežsardze var zaudēt kontroli pār situāciju. Par likumu pieņemšanu vēl jālēmj parlamentam, taču to plaši kritizējuši cilvēktiesību aizstāvi, argumentējot, ka šāda prakse būtu pretrunā ar Somijas starptautiskajām saistībām. Paula Koškina, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija no Somijas.